Šodien Latgala, latgalīšu valodā varētu sacīt, ir tādā modī. Nu, daudzi droši vien zina, kas ir Latgala. Viņš no Latvijas novadiem ar senu vēsturi. Lielai daļai varbūt nav pārāk ir skaidrs, kas tie tādi ir latgalīši, ir latgalīšu valodā. Nu, tagad ir tāds interesants teicījums, ka latgalīšu valoda te ir latviešu valodā ar pievienoto vērtību. Varbūt gluži tā nav, par to, ka vēsturiski ir izdevies tā, ka Latvijā ir divas rakstu valodas. I par to, es domāju, tādiem cilvēkiem pasaulē Latvijā būtu interesanti atbraukt uz Latgaļi. I šeit vārot ne tikai Latgaļas dobu, azaras, tradīcijas, dzīsmes, bet pasaklausieties šo skaidru, skaistu latgaļīšu valodu. I kas ir sasaglobojusies jau daudzus gadus simtus, i kas daudzos vītos skan diezgan autentiski. I par to es aicinātu visus braucīt uz Latgavu, baudīt latgaļīšu vismīļīgu i klausītīs dažādas latgaļīšu valodas nianses. Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Otrā sezona. Finansē Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome.